Re! Viss ēters ir te! Dalībai Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova pusfinālā žūrija izvēlējusies 14 dalībniekus, kuri 4. februārī tiešraidē sacensīsies par iekļūšanu finālā. Jā, bet fināls 11. februārī, bet nu, mēs jau esam iepazinājušies ar vairākiem pusfinālistiem. Šorīt arī šo tradīciju turpināsim. Un pie mums viesos ir dziedātāji AV kopā ar viņu arī mūziķi Raitis Augšmuksts un Jānis Kalniņš. Labrīt visiem! Labrīt! Nu ko, AV gatava pusfinālam? Cik vien gatava var būt? Nu, cik gatavs var būt mākslinieks pusfinālam? Nu, ir diezgan maz laika, lai sagatavotos, bet tas dod diezgan lielu tādu patīkamu satraukumu un milzīgu motivāciju, ka, hei, tūlīt būs, ir riktīgi jādara. Par dziesmu, protams, gribam jautāt, let me go, par ko ir šis vēstījums, ko tu vēlies ar to klausītājiem, skatītājiem pastāstīt? Jā, dziesma tā tad ir par cīņu ar sevi, un es domāju, katram ir bijusi cīņa ar sevi, ja vēl nav, tad noteikti būs. Un tas ir pilnīgi veselīgi, manuprāt. Un mans noteikti vēstījums un iedrošinājums ir tad, ja tā cīņa vēl nav, un kad viņa atnāks, veltiet laiku sev, tas ļoti, ļoti atmaksājas un ved uz izaugsmi. Tev pašai šādas vai līdzīgas cīņas ir bijusi? Protams, protams. Viņas notiek katru dienu. Un tas stāsts arī vairāk vai mazāk ir tad arī iekodēts šajā dziesmā, ja? Protams, jā. Nu, vieglāk jau rakstīt dziesmu par notikumiem, kas ir bijuši pašam personīgi. Ja dažāds mūziķu klāsts šogad Supernovā, vai esi pavērtējis, nu, kurš varētu būt, piemēram, tavs nopietnākais konkurents? Es noteikti to tā neesmu skatījusies. Man ir savi favorīti, kas man tiešām ļoti, ļoti patīk. Jā, es neesmu pat domājis tā, šis ir mans konkurents. Šis vairāk man ir tāds pieredzes un tāds patīkams pasākums. Es tā cenšos izbaudīt. Vai tev bija kaut kādas iekšējās pārdomas par to, vai pieteikt, vai nepieteikt vispār to dziesmu Supernovai? bija tā, ka nu šis notika ārkārtīgi ātri. Nedēļu pirms termiņa beigām, kad varēja iesniegt, un mēs izdomājam jāraksta dziesmu. Un tas bija ļoti tāds patīkams eksperimentāls un process. Nebija doma, ka mēs tiksim. Šis bija vienkārši tāds, hei, uzrakstam. Un ir ļoti liels prieks, ka žūrija redzēja kaut ko saistošu šajā dziesmā. Un es esmu šeit. Jā, to arī noteikti redzēs skatītāji un klausītāji. Noteikti nākamais mērķis varētu būt fināls, vai ne? Noteikti. Protams, ka visi jau gribas finālu. Es tajā skaitā. Brīnišķīgi patīk ambiciozi mūziķi, un noteikti tas ir konkurss gal galā arī, un jātiec ir uz to labāko un uz finālu. Mēs esam gatavi dzirdēt šo dziesmu šorīt akustiskā versijā šeit pie mums rīt panorāmā. Lai skatās. Paldies. Lock me up, only way to keep me. Lock me up and push me into deep sea. I know there's no escaping you. Drowning and stumbling, taking breaths in this cold water. I'm hoping to see the shore. With every move I sink more, why can't you let go? Why can't you let go? The distance seems so small, but still I have to explain.
Klau, klau. Nu jau pieci mākslinieki, kas uzstāsies pusnālā, jau nedaudz plašāk ar iepazīt. Ui, ko daudz vēl palikuši, vai ne mums? Bet nu, tas viss rīta panorāmā. Avei ar muziķiem šorīt pie mums.